Re, viss ēters ir te! Ceturtās studijas rīcībā ir nonākuši pāris internetā ievietoti video ar ekstrēmiem ziemas prieku baudītājiem. Cik tas ir bīstami un vai vispār legāli? Šādas ekstrēmas izklaides ik pa laikam kāds drosminieks atļaujas izmēģināt uz savas ādas un pat publicēt sociālajos tīklos. Tomēr viena neuzmanīga kustība un ekstrēmā ziemas izklaide var beigties pavisam bēdīgi. Visos gadu laikos ir atsevišķa sabiedrības grupa, kas vēlas, ja tā var teikt, ķert adrenalīnu un pārbaudīt ne tikai savas, bet arī fizikas robežas. Un nodarboties ar dažādām pārgalvīgām izklaidēm. Ir šie te gadījumi, kad, piemēram, aiz automašīnas velk ragaviņas vai kādu gumijas pūsli. Viens gadījums tika konstatēts dārziņu teritorijā, kur mums bija izvietot pārvietojumā video novērošanas kamera, un tad video novērošanas centrs pamanīja, ka vakarā atbraukus ir automašīna, kas aiz sevis velk ragaviņas, kurās sēž arī cilvēki, un protams, kaut notikums vieta tika nosūtīta tuvākā policijas ekipāža, un tad jau izrādījās, ka vienam no diviem vadītājiem šeit automašīnē arī nebija automašīnas tiesību, un turklāt viņš bija alkohola reibumā. Arī ledu ekstrēmie ziemas baudītāji nesmādē, pat ja tas ir nesen kā radies. Otrs gadījums bija, kad kāds tēvs ar dēlu devās izklaidēties uz ledus ar kvadraciklu, un tad šajā gadījumā šis kvadraciklis bija ielūzis un nogrimis Ķīšezerā. Šajā gadījumā par laimi tēvam pašam izdevās nolēkt no tā kvadricikla, pirms viņš nogrima un izglābties, bet lai gan viņš pats skaidroja notikumu vietā, ka viņš šo tehniku izmantoja tikai tādēļ, lai notīrītu sniegu no ledus un izveidot tādu kā hokeja laukumu uz Ķīšezera, bija redzams, ka bērnam pirms tam jau bija sagatavota gumijas riepa, kurā viņš sēdēja, kurai bija pielikts klāts strips. Bet ko šādi adrenalīna cienītāji savās darbībās neapzinās, ļoti iespējams, tās ir kādas būtiskas fizikas zināšanas, un, pieļaujot kaut nelielu kļūdu, tas var maksāt dārgi. Ir tāds sporta veids, saucās skionīgs, kur cilvēks ar slēpēm turās pie striķa un brauc vai no aiz motociklu, vai aiz suņiem, vai zirgiem, mobīļu. Bet atšķirībā no šiem te izklaides cienītājiem šie sportisti turās pie striķa, nevis ir piesieti. Ļoti būtiski ir šī atšķirība, vai cilvēks jebkurā brīdī var palaist vaļā striķi un kā sagatīt vairīties no bīstams situācijas. Tāpat arī šajās gan skioringa sacensībās, gan kaut ko citur. Viņas notiek tādās vietās, kur nevar ieskriet nekur. Tad negluži var būt pa mežu, kur var ieskriet kādā kokā. Ar fiziku nesastrīdēsies. Ja taisnā posmā braucot, cilvēks no aiz mašīnas, teiksim, šajās ragaviņās valkās un diezgan taisni, tad tiklīdz būs līkums, tā uzreiz sāks darboties diezgan liels šie centribēdes spēki. Un šajā brīdī vienkārši cilvēks tiks mests. Kā cīnīties ar šādiem asu sajūtu cienītājiem? Un ko darīt, ja redzu kādu ekstrēmi baudām ziemas priekus? Nav jau tāda pārkāpuma, kā ekstrēma izklaide vai kā tam līdzīgi, bet visi šie pārkāpumi bieži iet kopā ar citiem pārkāpumiem. Protams, šādos gadījumos nekavējoties ir jāziņo operatīviem dienestiem pa tālruni 112 vai konkrēti jau policijai 110. Ir svarīgi apzināties, ka bieži vien situāciju nav iespējams uzreiz novērtēt. Piemēram, zem sniega kupenām var slēpties akmeņi vai celmi, kuriem uztriecoties var būt smagas traumas. Tās smagākās sekas, kas šādā gadījumā var notikt, ir personas nāve. Kā mēs redzam, arī nesen Kurzemes pusē bija viens gadījums. Arī Rīgās ar citu ir bijuši šādi gadījumi pirms vairākiem gadiem. Vēlreiz atgādinām, ka redzēto kadros noteikti neizmēģinām uz savas ādas. Vēlam izvēlēties daudz drošākus, bet ne mazāk jautrus ziemas priekus. Laima Baumne, Pēteris Berkē. Viņš 4. Studijam.